Tā neesmu es. Vai tu zini, kas es esmu? Šādās eksistenciālās pārdomās grimdējoties politiķi Ingu un Sudrabu Nartu Skaimiņš kļuvuši par gada spārnoto teicienu autoriem. Noskaidrots arī 2014. Gada vārds un nevārds. Kādi tie ir? Stāstā nedbērto. Evo, pak, bērts, Wi-Fi pazuda. Uztaisīs līdz hospatiņu? Atvaino, manam telefonam nav šādas opcijas. Bļāviens, nu stūbi, vajadzēja iečekot Instagram un Twitteri. Iespējams, šādi izklausītos mūsdienu valodā pārtulkot smērnieku laiku fragments smējas valodnieki. Viņi 2014. Gada laikā apkopojuši 268 nevārdus, vārdus, kurus vajadzētu aizstāt ar citiem latviešu valodā atrodamajiem. Starp tiem pēc krīzes perioda bieži vien izsmējošā tonī lietotais vārdu savienojums veiksmes stāsts. Šozem tika aktuālais melnais ledus, bet žūrijas prāt vismazāk vēlamais mobilā aplikācija, kam nesot nekāda sakara ar vārda pamatnozīmi. Šī gada nevārda vietā pavisam noteikti ir jau sen vismaz 8 gadus kā oficiāli apstiprinātais lietojuma programma, un ja gribas īsāk, tad lietot ne. Par gada vārdu atzīts kādas 4-gadīgas meitenītes izdomātais ausu sildītāju apzīmējums – ausīši. Vēl starp 150 iesūtītajiem vārdiem žūri izcēlusi aizstājēju bieži lietotajiem krokšiem jeb gumijas čībām, ko kāds ieteica saukt par plastalām. Viņš ir redzējis Jāņos, sievietei, kurai ir bijuši mugurā tautiski brūnči, un kājās ir bijušas šīs te plastmasas čības, un tātad tur, kur vajadzēja būt pastalām, bija plastals. Pirmo gada žūrija nav varējusi izvēlēties vienu spilgtāko gada spārnoto teicienu, tāpēc atstājoties sevis interneta vietnēs bieži neatbilstoši lietoto nāciju šokā, uzvarējis politiķu tandēms Inguna Sudraba, kur par video, kurā redzam kāpjam privātā lidmašīnā uz Krieviju, vairākārt medijos apgalvojusi – tā neesmu es, kā arī Artus Skaimiņš, kurš aizturēšanas brīdī kādā Vecrīgas bārā tā apsargiem jautāja – tu zini, kas es esmu? Aneta Bērta Laigars-Kovaļevskis, Latvijas televīzija.